gribi runāt vai ne? Rādi, rādi. Tu gribi runāt vai ne? Jā. Kā jūs to izdarījāt? Es nezinu, man to nav atbildes. Es tikai zinu vienu, ka mums latviešiem sirds cīņas pars tas ir. Es nezinu, man ar asarām acīs tas jāsaka, jo visi cilvēki, visi mājās, Latvijā visi vienkārši vienojušies ir. Man grūti vienkārši paskatīt. Tiešām, man trūkst vārdu un līdzīgi laikam kā ir teicis pirms pāris gadiem, ka mēs dzīvojam tieši šādiem momentā. Un es joprojām nesaprotu, kas ir noticis, bet tas ir vienkārši kaut kāds unikums. Jā. Jūs visi bijāt un esat kā viena ģimene šogad, vai ne? 100% tāds komandas, kāda mums ir šeit pilnīgi, ja visi spēlētāji, neviens, visi cīnāsies par otru. Es man vienkārši grūti aprakstot. Man liekas, ka films jāteic par šī tādu komandu. Tiešām man vienkārši trūkst vārdu. Paldies tev vai ģimenei, jūs esat daudz bērnu ģimene. Ko tu vecākiem gribi pateikt, viņi skatās? Es domāju, ka tas darbs, ko viņi ielika, kad es biju maziņš, bet šitādiem momentiem noteikti ir attaisnojies. Man grūti kaut ko pateikt, mēs tiešām esam to ģimene. Ģimene tas ir viss, mums, mēs te esam ģimene, bet man tiešām grūti teikt, es tikai gribu pasveicināt visus manējos. No visas sirds, visus jūs mīlu un jā. Tu un komandu to ir pelnījuši, atpūšaties. Paldies.